skolotāja bija. Mans latvijas valodu un literatūru pamatskola Rīgas skolēniem. Un mēs šovakar kopā ar Ričardu, Rīgas absolventu, lasīšu jums skolēnu domrakstu fragmentus. Janvāra beigās domājot gan par skolotāju Ivetu, gan par mīlestību, kas ir viena no lielākajām vērtībām šajā pasaulē, mēs rakstījām domrakstus. Tāpēc daži no fragmentiem lai skan arī šovakar. Rīga ir pārsteiguma pilna. Mēs nezinām, kas mūs sagaida pēc dienas, mēneša vai pāris gadiem. Mums ir jābūt drosmīgiem un jādzīvot, cik labi vien varam. Jābruņojas ar spēku, drosmi, cerību. Katra cilvēka ceļā ir apmēcēs, kuru mēs varam pakļūt. Citiem tas ir mazs, bet citiem milzīgs. Vai tāpēc mums jābūt pesimistiem un jācer neslava dzīvē? Nē, tas ir tikai dzīves pamācības ceļš, kur mums jāiet ar labo domu spēku. Laura, 7. klasa. Kad cilvēki atceras par dzīvi, pārbaudījums? Kā mēs varam palīdzēt sev tuviem cilvēkiem, cieši, lūdzot par viņiem? Tas ir mūsu pienākums. Mēs nevaram pasargāt savus mīļos un ciešanām, bet varam jūs atbalstīt jūšanā. Mums jāmaliet malā augstprātību, ka varam paši kaut ko mainīt. Ja mums nekad nebūtu jācieš, mēs būtu sekli. Mums jāiemācās paļauties uz Dieva spēku. Ticībā, cerībā, mīlestībā. Klāvs 9. klasa. Nejauši atklāju skudru taku, un nu tupu klāt brīnoties, cik īpašs ir skudru taklējums, šurpu, turpu, šurpu, turpu, ātris kā dzīve. Kad atkal piecelšos kājās, aizsaušas upes manī, būs izkusušas. Un ledus aprīkotie kuģīši, mastos uzvilkuši, prieka pilnu sesības karodziņus, un es iešu burzmā, atpakaļ, mazliet citātā soļa ritmā. Vairāk ar jēru, vairāk ar prieku, un daudz vairāk mīlot. Vienu skaistu melodiju par mīlestību, un šokar izpildīs Maija Silava, pie klavierēm Astra Vilde. Lūdzu.